Vai pazīstat tādu automašīnu Seat Ateca? Nē? Tas gan ir savādi, jo kompaktais pilsētas Jeeps Ateca spāņu Volkswagenam ir tas pats, kas Škodai Karok, bet pašam Volkswagenam Tiguan. Un ja lielāko Seat apvidus auto Tarraco ražo Volkswagen rūpnīcā Vācijā, tad Ateca savukārt salikta turpat, kur Karok. Škodas rūpnīcā Čehijā. Šogad bija plānota plaša Seat Ateca modernizācija, un tās pirmais paraugs, nonācis autoziņu testā. Tā kā šis ir facelift modelis, tad forma un izmēri ir palikuši tādi paši, šķiet priekš ir mazliet garāka, taču dizains ir pilnīgi cits. Priekšpus ir kaut kas pa vidu starp jauno Seat Leon un lielāko crossoveru Tarraco. Vizuālās pārvērtības brīnišķīgi demonstrē rūpnīcas sagatavotā video ilustrācija. Modeļa nosaukums tagad attēlo cit kā rokrakstā, bet trotuāra apgaismojums durvīs sveic pasažierus ar gaišo spāņu olā. Dārgākajās komplektācijās full LED luktura ir standarta aprīkojumā gan priekšā, gan aizmugurē, un automašīna ir tikusi pie pilnīgi jauniem riteņu dizainiem. Demo mašīnas riteņu dizains varbūt neatbilst katrai gaumei, jo it kā lielos 19 colu diskus vizuāli samazina Mercedes izgudrotā aerodinamiskā maliņa. Taču varu jūs nomierināt, ir arī citi dizaini un daži ir tik forši, ka padarīti domīgi pat Audi un BMW. Sportisks dizains joprojām ir Seat stūrakmens, tāpēc Ateca grūti iztēloties spaiņa pelēkā krāsā. Lai gan arī tā automašīna izskatās pievilcīgi. Forša krāsa, automašīna nav melna, bet tumši zila. Parunāsim par motoriem. Mazākais ir 1 litra turbo, ar tādu jūs diez vai gribēsiet braukt, un tādu var dabūt arī tikai pašai lētākajai versijai reference, un autobrau tirgotājs zina stāstīt, ka tā mašīna ir pavisam plika un nesmuka. Pārējām Atecām ir vainu 1,5 litri turbo benzīns ar 150 zirga spēkiem, foršs un moderns motors. Mums ir 2 litru turbo dzinējs ar 190 zirga spēkiem un var dabūt arī dīzeli. 2 litri, 150 zirgspēku un visus šos motors var dabūt kopā ar DSG kārbu, lielākajiem, protams, var dabūt arī pilnpiedziņu. Jaudīgākais benzīna motors vispār dabūnams tikai un vienīgi ar 4 velkošiem riteņiem. Nospiežot gāzes pedāli, top skaidrs, kāpēc. Nu, paskatīsimies, kā tas šis iet. O, drusku padomāju, bet tad aizgāju. Ne jau velti šo, jaunā Ateca izpildījuma Seat pārdevēja jau nokristījuši par Baby Cupra, ar atsauci uz 300 zirgspēku Cupra Ateca. Līdzība ir nenoliedzama, jo sportiskajā FR komplektācijā Ateca ir ļoti tuvu lielajaudas radiniekam. Un līdz šim bija tā, ka labākais jebkura Seat modeļa izpildījums bija FR, jeb Formula Racing, ja vien tāds vispār bija pieejams. Taču kopš Ateca ir parādījies experience, es sāku šaubīties. Experience Seat ir tas pats, kas Škodai Scout. Paaugstināts cross-country stila modelis bija arī vecajam Leon, taču jaunajam tāda nav. Un Experience vārdu tālāk nes jaunā Ateca. Tieši tāpat kā to dara radniecīgais Karok Scout. Taču, ja čehu analogs nopērkams tikai ar 4x4 un lielajiem dzinējiem, tad Ateca Experience var dabūt arī ar 1,5 litra motoru un priekšpiedziņu. Un tātad arī lētāk. Nu jā, FR ir FR, tā tomēr ir moderno Seat Essence melna griesta, sporta sēdekļi un tā tālāk. Taču tās nav par to, manuprāt, jaunā Ateca ir ideāls jauno un jau ierasto tehnoloģiju apvienojums. Tad ir paņemts labākais no abām paaudzēm vai abām ērām. Piemēram, šeit ir jaunais displejs, protams, ar visu vadītāju saskarni. Tas ir 100% skārienjūtīgs, tāpēc ne sevi šķērts. Toties, klimats atstāts vecais. Pagrozam kloķīt un viss izmainam temperatūru salonā. Kas zina, cik ilgi tā vēl būs, jo Volkswagen grupa bez skaļas reklāmas pamazām aizstāja vecos klimata blokus ar šādiem. Tādi jau sastopa modelī Tarraco un citur. Vēl viens piemērs, kā vecais sadzīvo ar jauno. Lukturas lēdzis Ateca joprojām ir vecā parauga, taču tajā vairs nav mīglas lukturas simbola. Tā vietā stājies mākonītis, kas jaunākajos Volkswagen grupas modeļos apzīmē slikta laika apgaismojumu pamatlukturos. Stūra, protams, ir no jaunā Leon, un tās leņķis ir nedaudz saudabīgs. Stūras rata apsildi tādā komplektācijā nepārsteidz, turpretīm priekšējā stikla apsildi bez diegiem, tā gan.
Izrādās, ka jaunā Atteka ir viens no pirmajiem Volkswagen grupas automobīļiem, kam ir uzstādīts jaunais Saint-Gobain ražotāja tikko izstrādātais klimakauts stikls, kuram apsūdri iestrādāt plēves veidā, tātad nekādus diegus neredz. Savukārt vasarā šis stikls par 40% labāk aiztur saules karstumu un, protams, ultravioletos starus. Cik tad jaunā Atteka maksā? Bāzes modelis tikai 20 000 eiro, taču ar tādu diez vai kāds kāros braukt. Testa automašīna iebrauc pretējā grāvī 33 000 eiro. Tādu normālu automašīnu var dabūt par 25 līdz 27 000 eiro, kas piekritīsiet ir diezgan ok par modernu kompakto crossoveru. Konkurenti, protams, nesnauž, taču lūk kas par lietu. Līdz ar jaunu dizainu un smalkām ekstrām, Seat sekmīgi pārkalibrēs arī Atteka balstiekārtu. Līdz ar to šis auto ir visharmoniskākais jauno Seat modeļu gammā, un, kas zina, varbūt arī veiksmīgākais kāds vispār līdz šim ražots.